Re, viss ēters ir te! Par ievērojumu veikumu praktiskajā medicīnā un zinātnē, kā arī par nozīmīgu devumu Stradiņu dzimtas garīgā mantojuma saglabāšanā, Paula Stradiņa balvu šodien pasniedz sirds ķirurgam, asociētajam profesoram Pēterim Stradiņam. Viņam šī balva ir īpaši nozīmīga, jo tā nosaukta vectēva vārdā. Balvas pasniegšana notika Rīgas Stradiņa universitātē un plašāk Vitas Anstrates sižetā. Cits pēc cita Pēteri Stradiņu vēl pirms oficiālās apbalvošanas ceremonijas steidz sveikt zinātnieki, mediķi, profesori, amata brāļi. Ārsts no rīta vēl devies uz darbu slimnīcā, bet šī pēcpusdiena atvēlēta īpašās balvas saņemšanai. Godīgi sakot, priekš manis tieši šī balva ir iespējams pats augstākais apbalvojums, kāds ir. Pēteris Stradiņš veicis daudzas unikālas sirds operācijas, to skaitā Latvijā pirmo sirds vārstuļu hibrīdu operāciju. Pašlaik vairāk nekā 25 gadus strādā Paula Stradiņa slimnīcā, vada arī sirds ķirurģijas centru. Tas ceļš medicīnā tāds milzīgi apzināts varbūt bija tieši tikai pēdējos vidusskolas gadus, ja? Bet pēc tam viņš, protams, aizgāja, kā lai saka, tā teiksim, automātiski, un es būtībā tiku iemests tieši tajās medicīnas vietās, kur es esmu tagad. Svinīgais pasākums notiek arī zīmīgā vietā – Rīgas Stradiņu universitātē. Man ir milzīgs prieks šodienas kandidāts, patiešām ir izcils kandidāts, kurš ir pelnījis Paula Stradiņa šo skaisto balvu. Pēter, mēs tevi apsveicam. Balvu un diplomu pasniedza veselības ministrs un Rīgas Stradiņa universitātes rektors. Un šoreiz īpašs prieks pasniegt balvu Paula Stradiņa, kā vārdā nosaukts apbalvojums mazdēlam. Mums ir jāsvin personības spēks. Un jāsvin leģendas. Un šī balva ir dibināta par godu leģendai, tātad Paulam Stradiņam, kas ir dibinājis gan slimnīcu, gan muzeju un atstājis milzu pēdas Latvijas veselības aprūpes vēsturē. Šī balva ir dibināta 1983. Gadā, nosaukta par godu ķirurgam, onkologam, slimnīcas, muzeju un medicīnas māsu skolas dibinātājam, profesoram Paulam Stradiņam. Vita Anstrate, Agars Koveļevskis, Latvijas televīzija.